Kad jūs pērkat sev jaunu automašīnu, jūs taču painteresējaties, cik daudz degvielas tā tērēs. Tāpat arī pērkot jaunu veļas mašīnu, noteikti arī painteresējaties, cik daudz ūdeni tā tērēs un cik daudz elektrību, kāda enerģijas klase viņai ir un tam līdzīgi. Taču kā ir, kad mēs būvējam sev māju? Vai mēs painteresējamies un parēķinām, cik daudz elektrības un enerģijas viņi mums tērēs? Kā to vispār var izmērīt? Izrādās var. Ir speciāli tāda lieta kā energoefektivitāte un energoauditi. Par tiem arī nākamajā sižetā. Gluži tāpat kā automašīna vai leduskapis, arī ikviena ēka, vai tā būtu dzīvojamā māja, birojas vai noliktava, savā dzīves un pastāvēšanas laikā tērē enerģiju. Cik daudz? Par to visbiežāk mums nav ne jausmas, taču pieaugot energoresursu tarifiem, par to sākam aizdomāties. Un visnepatīkamākā šī situācija bija, piemēram, tiem, kas nesen nopirkuši smuku jaunu sapņu māju, pārsteigumā apsēdās, saņemot ziemas pirmo apkuras rēķinu. Tie, kas arī ir iegādājušies īpašumu, viņi tur sastopās ar tādām bezjēdzībām no enerģijas izmantošanas, no zuduma un no kvalitātes viedokļa, ka varbūt ka viņiem tagad ir vērts paskatīties, ko tur likumdošana saka, un iniciatīvas par to, kā vajadzētu vērtēt projektus no enerģijas viedokļa. Celtnieks un pārdevējs saka, ka māja ir labā, silta un mājīga, bet mēs uz aci vai tausti par to pārliecināties nevaram nekādi. Tieši tāpēc aizritējušā gada pavasarī ir stājies spēkā ēku energoefektivitātes likums, kas saskaņā ar Eiropas parlamentu pieņemto direktīvu par ēku energoefektivitāti nosaka, ka ikvienai šodien pārdodamai, izīrējamai vai iznomājamai ēkai ir jābūt energosertificētai. Mēs gribam zināt, cik enerģijas patērē nevien mūsu leduskaps vai gludeklis, bet arī visa mūsu māja. Cilvēks jau pēc dabas ir diezgan slinks, un viņam ļoti grūti ir pāriet pie jauna, bet brīdis ir pienācis. Krīze ir tas, kas saka, ziniet, tā vairs nevar, un iespēja ir doties šajā nišā. Tātad gan no enerģijas ražošanas viedokļa, gan arī pilnīgi radikāla būvniecības pārvērtēšana. Tādā veidā, kad jūs kā pircējs teiktu, klausieties, es negribu pirkt kaķi maisā, es gribu redzēt, cik šī ēka ir energoefektīva, vai arī redzēt, kāds ir potenciāls šai ēkai, kad tur tiks izdarīts tas un tas, ka mani rēķini, par ko jūs pieminējāt, neaizies debesīs. Tas sākās no energoaudita, kam jābūt ir objektīvam, kam jābūt ir uzticamam, certificētam, un kurš saka, tāds ir šīs mājas patiesais stāvoklis, bet viņai ir vēl potenciāls, lai viņu varētu sasniegt. Lai mēs zinātu, teiksim, pērkot dzīvokli vai īrējot dzīvokli, kāds ir siltuma apmaiņas līmenis šīm telpām, lai būtu katrai šādā te pirkšanas, pārdošanas, nomāšanas situācijā energopase līdzi, lai mēs redzētu, cik mēs zaudējam caur logiem, vai tie nav jāmaina, lai mēs zinātu, kāda mums būtu siltuma rēķini jāmaksā un kādi tie būtu tad, jāpievieno arī aprēķins, ja būtu veikta siltināšana, pieņemsim. Līdz ar to kaut kādi tie projekti tādi, kuri būs ar šķību greizi ieliktiem logiem, bez energo audita, bez aprēķina, cik tad man jāmaksā un cik būtu bijis jāmaksā, ja būtu ievērot noteikti standarti, es domāju, ka šī tirdzniecība patiesībā un arī iznomāšana strauji ies uz leju, tā samazināsies. Starp citu, energosertifikātu, jeb tā saucamo energopasi, būtu vērts iegūt arī tiem privātmāju īpašniekiem, kas negrasās savu mājokli pārdot. Ik viens taču vēlas mazākus rēķinus par elektro vai apkures enerģiju. Tādā gadījumā energoefektivitātes aprēķini ir tieši tas, kas vajadzīgs. Šādu uzdevumu prasīs paveikt vien profesionāls energoauditors, jo šīs darbs ir ļoti sarežģīts, taču ļoti vērtīgs. Pat galvenā lieta, kas ir tā lielā zināšana, ir tātad sastādīt ēkas energobilanci, respektīvi, kur pazūd enerģija un cik daudz mēs viņu pievadam. Un tam, kas tiek pievadīts, ir jāsakrīt ar to, kas tiek patērēts. Un energoauditors sastāda to bilanci un mēģina atrast to līdzsvaru. Ja? Un tas ir visgrūtākais un visķimerīgākais darbs no visiem konstatēt, kur ir tā bilance, no kā viņa sastāv. Un tad tiek rēķināti visas būvkonstrukcijas, tiek rēķināts visas inženieru komunikācijas, un jo sarežģītāks objekts, jo apjomīgāks un grūtāks tas darbs ir. Ēkas energoefektivitāte raksturo ēkas apkurei, ventilācijai, dzēsēšanai, apgaismojumam un karstā ūdens apgādē nepieciešamās enerģijas patēriņš, un to izsaka kilovatstundās uz kvadrātmetru gadā. Turklāt ņemot vērā ēkas konstrukcijas siltumvadītspēju, novietojumu,
ārējos klimatiskos apstākļus un iekšējo mikroklimatu. Veicot šādu izpētu un aprēķinus, var visai precīzi norādīt, kas jāpaveic, lai māja patērētu mazāk enerģijas. Pretendēšana tad ir vairākas tā kā gradācijas mājām, kas ir tad profesionālā vidē un arī ārpus profesionālās vidas, par to daudz runā. Ir tātad, mums ir tātad parasta māja, piemēram, kas ir parasti uzcelta, es nezinu, tur 30 gadus atpakaļ. Viņi vienkārši tērēs, nezinu, piemēram, 200 kWh kvadrātmetru gadā. Tad ir nākamais, ka mēs to māju nosiltinam. Un Latvijā spēkā būvnormatīvs, kas nosaka, cik daudz, kādai tā māja ir jābūt. Un mēs, piemēram, varam sasniegt 80 kWh kvadrātmetru gadā. Un tad sākās tā pelēkā zona, ko mēs vēl varam izdarīt. Un visu laiku jautājums, cik tas maksā, protams, tāpēc, ka tā LBN, būvnormatīva, sākās pasākumi, kas ir krietni dārgāk, protams, tāpēc, ka izolācija biezāk, stikliem jābūt daudz labākiem un tā tālāk. Kā jau iepriekšējos sižetos par ekobūvniecību esam jums stāstījuši, energoefektivitāte un līdz ar to līdzekļu ekonomija iet roku rokā arī ar mūsu rūpēm par apkārtējo vidi. Lai īstenot Eiropadomes izvirzīto mērķi līdz 2020. gadam samazināt siltumnīca efektu gāzu daudzumu par vismaz 20%, Eiropas Savienībā visai strauji attīstās dažādi normatīvi, kas tiešā veidā veicina mājokļu energoefektivitāti un attiecīgi arī rūpes par apkārtējo vidi.